Doctor's on his my eyeballs. Vienkārši iebrauc. Ko tu tagad dari? Tu brauc uz mājā vai uz kurien? Es tev saku, viņš arī to pašu grib darīt. Vienīgie, kuri brauc tagad, ir tādi kā tu. Vīrieši. Tu brauc taisni nūtums. Vat neklausa. Vat izdomājas. Man patika labāk skatīties jūs, kā viņš to dara. Apli. Uz vienu krustu. Ko tas nozīmē? Zāģiem un tā. Es jau neskādēju to iekšējā mitera. Tas ir ļoti sniega tīrītājs. Tas ir čuču. Arī tas ir sniega tīrītājs tramvajiem. Tas arī ir iespējams. Tas ir tramvaja sniega tīrītājs. Nē, tas ir lielais sniega. Tas ir ceļa sniega. Tas ir ceļa vai tramvaja tiek sniega tīrītājs. Ja tas ir sniega tīrītājs.
tas viņam tikai sākums, viņš jau izbrauc ārā atpakaļ gaitā. Viņš uz priekšu centās iestikt tālāk. Kur ir tava iela? Tu redzi savu ielu? Nē, te, pusiņa. Es arī apliksim no mājiņa pēc kaut kādā mājā.